Liepājas domas deputātiem šodien bija jālem par pilsētas internātskolas reorganizāciju un tās audzēkņu iekļaušanu 8. Vidusskolas sastāvā. Lēmuma projekta izskatīšana atcelta, pamatojoties uz skolēnu vecāku skaļajiem protestiem, taču risinājums pašvaldībai ir jāatrod, jo to pieprasa Izglītības un zinātnes ministrijas veiktie grozījumi likumā par internātskolu pastāvēšanu turpina TV Kurzeme. No paša rīta Liepājas domējas tikšanos ar pilsētas vadību ieradušies vairāk 10 8. Vidusskolas pārstāvi, kur jau iepriekš rīkotajā sapulcē ar domi atbildes uz sev interesējušiem jautājumiem neguva. Viņi pārmet, ka gan internāta skolas, gan 8. Vidusskolas pedagogi, vecāki un skolēni par plānu abas skolas savienot uzzināja no mass mēdījiem mazākā nedēļa pirms domas sēdes, kurā vajadzēja izskatīt šo jautājumu. Neviens mums nav jautājis, vai mēs to gribam vai negribam. Mums skolā mācās gan invalīdi bērni, gan bērnu speciālām vajadzībām, un viņi ir ietušies ar mums, bet kā viņam būs iejusties ar vēl svešiem cilvēkiem. Tie bērni, ko kadreiz no klasēm aizskaitīja uz internātskolu, tagad nāks apakaļ, ja tajās pašās klasītēs, un kas tad tur būs? Liepājā vēl ir daudz un dažādas skolas, kāpēc tieši mēs? Jo mēs jau šobrīd veicam diezgan tādu sarežģītu darbu, jomā, kas saucās iekļaujošā izglītība. Mēs arī vairāk kārt jau vecākus par to informējam, ka tas nenozīmē, ka jau šogad, ja nav nākušajā mācību gadā, tas fiziski nozīmē, ka šie bērni tiek ievietoti 8. Skolā, bet runa ir par to, ka šie bērni turpina mācīties internāta skolas esošajās telpās. Taču tas varētu ilgt tikai gadu, jo esošajā internāta skolas ēkā, kur celt 300 skolēniem, uzturēt aptuveni 80 audzēkņus vairs nav rentabli. Internāta skola par lēmumu skolu reorganizēt uzzināja jau martā, un tad sākās sarunas par audzēkņu ievietošanu 3 netēlu esošajās izglītības iestādēs tuvāko gadu laikā, kad tās atteicās uzņemt internāta skolas audzēkņus, Liepājas pašvaldību komitejas sēdē sāk virzīt jautājumu par internāta skolēnu virzīšanu uz Liepājas 8. Vidusskolu. Viena no pašu protestētā idejām ir internāta skolas audzēkņus izdalīt vienādā skaitā pa visām Liepājas skolām. Ka lielākā daļa no mūsu bērniem arī varētu iet uz citām skolām. Ja? Nu, viena daļa, varbūt, ka ir tik ļoti jau saugus ar to sistēmu, kāda ir pie mums, ka viņiem būtu liels grūtības integrēties citā skolā. Sastopoties ar vecāku neapmierinātību arī šajā izglītības iestādē, jautājums no domas sēdes dienas kārtības šodien svītrots, taču tas tuvākajā laikā esot jāatrisina veicot diskusijas ar visām iesaistītajām pusēm. Tas konkrētais termiņš, līdz kuram ir jāpabeidz internāta skolu likvidācija vai reorganizācija, likumā ir ierakstīts. Ja, un tātad mums ir patiesībā atlicis gads, lai šo jautājumu atrisinātu. Ja, un tāpēc tas lēmums, nu, tādā ziņā, protams, pašvaldības tiek spiestas, ja tā var teikt, pieņemt lēmumus. Internāta skolas, kas nodibināts līdz šī gada janvārim, savu darbību varēs turpināt līdz 2019. Gada 31. Jūlijam. Tāpat jau no šā gada valsts internāta skolu finansēšana ir novirzījusi uz pašvaldību pleciem, kas lielākajā daļā gadījumu nespēja to izpildīt. Jānis Spruģis, Cins, Elvijs Puķeits, TV Kurzeme.